Esiet sveicināti skatītāji, kas tikko mums ir pieslēgušies un skatās mūsu iepazīstināšu vēlreiz ar mūsu šo raidījumu šodienas viesiem. Tā ir modele, dendī modele Māra Kampernava. Paldies. Mīļā, labi izskaties. Kā Sarmīta Prūle, Lailas Ilzes Purmalietes teātra aktrises, kā arī Leona Deju studijas dejotāja un pasniedzēja, kā arī mūziķis Andris Auzāns. Atris Auzāns, piedod. Man kaut kas ar to vārdu, Andris, ir kaut kāds trakums, ir, ziniet. Tu neesi vienīgais, kas man nosauc par Andri Auzānu. Jā, visi jā. Uzņem to kā jauka. Aprila. Ko, pirms reklāmas pauzes sāku runāt par to, ka mākslinieki un dažādi citi profesiju pārstāvi pieprasījuši Andri Bērziņa atkāpšanos sakarā to, ka viņš izteicies tā un tā. Tev, Sarmīna, bija kaut kas sakāms pirms reklāmas pauzes? Jā, piekrist. Mārai, tieši tā, kad mēs ko izlasam, tas ir viens uzrunas, okay, ir uzrunas, bet tieši tā, ka tur augšā mēs nezinām, kas tur notiek, kas tur ko bīda, kā tur ir, ja? Tā kā es cenšos īpaši tajā vispār politikā mazāk līst iekšā, un, ja, bet nu, es gribēju tikai piekrist to tā, ka nu, tur augšā viss bīdās bez mūsu vēlēšanām un tā tā, jā, kaut kā tā, nu kaut kā tā. Tur atklāt, tas ir tā, ka tu tiešām gribi būt te politikā, un jā, es iekšā, nu, tiešām domāju, politologos mācīties, un vēl, saprat, ka tu neko nevar izdarīt, un cik es neesmu ar politiķiem tiešām runājusi, personīgi runājusi, un viņi saka, ka nu, viņi gribējuši izdarīt, tiešām mainīt gāju ar svaigu tādu sajūtu, un viņiem apgriež nagus, nu, visu laiku, tu pret sienu, jo ir mērķis, un mērķis ir kaut kur ilgtermiņā kādam interesēs, un iespējams arī, iespējams, Bērziņš ir kāda mērķis. Tikai jāuzina, kura mērķis, un mēs kā tādi parasti iedzīvotāji, diemžēl, to nezinām. Vai arī, ja zinām, tad mēs baidāmies to teikt, jo... Na, bet tad vismaz... Žēl, nu, vismaz ļoti žēl, ka tā saki, jo būtībā viņi jau ir... Neaizmirsīsim, kas viņi ir. Viņi ir tautas kalpi visi. Viņi kalpo tautai, nu, cenāk otrādāk. Viņi ir tautas kalpi? Nu, tā vajadzētu būt pēc definīcijas. Un kas tas ir mēs? Viņi kalpo mums. Mēs esam tauta. Mēs esam tauta, viņi kalpo mums. Mm. Ir aizmirsies tas posms, kas kā roka baro roku īstenībā. Ir aizmirsies kaut kā, nezinu, vai padomu laika ietekmēs ar korupcijām, visām tām lietām arī manai paaudzei. Mēs zinām, ka korupcija ir ātrāk, lētāk un vēl kaut kā. Bet īstenībā tas, ka valsts vadītājiem maksā no mūsu nodokļiem notādāk. Viņi dara, ja mēs maksājam nodokļus. Viņi, nu, tas ir īstenībā apgrieztais loks, kur ja kaut kas iztrūkst, un tas, protams, kaut kur iztrūkst, nekas īsti nenotiek līdz galam. Es nezinu, vai to var skatīties tādā līmenī, bet atceramies, cik mēs katrs pats maksājam nodokļus un cik mēs varam atbildības prasīt no kaut kādiem prezidentiem, ministru prezidentiem vai daudz maksājam. Kā kurš? Nu, kas nemaksā, tie nevar prasīt. Arī viņi noteikti nemaksā, ja kaut kad, kaut kurā mirklī, jo, zin kā, visiem gribētu pabarot savējos. Un nu, nekad nevar nosaudīt arī kādu, kurš nemaksā, jo, nu, ja viņam, nu, tas ir īstenībā ļoti, ļoti personīgi un prasīt, kāpēc kultūras darbinieki to paraksta. Es noteikti parakstītu, tāpēc, ka es vienkārši esmu drosmīgi un man patīk protestēt, man patīk cīnīties par idejām. Bet šeit, zinu, saprat, tas īstenībā ir tik personīgi un tik ļoti, mēs nezinām, kas tur notiek. Mm. Bet ir, būtībā, paldies tam drosmīgiem. Būtībā saviem šim marionete, kur kustina kaut kādi cilvēki. Mēs parasti tā, ka tas prezidenta tas status viņš ir tomēr nedaudz arī tāds. Mm. Ne, tādā ziņā vairi bija tāds pēc Ulmaņa, kurš bija nu, Ulmaņa, es domāju, pirmā laika Ulmaņa, Kāļu Ulmaņa. Vaira bija tāda pirmā tiešām ar savu mugurkaulu. Bet vai mēs baigi izturējām, vai mēs mākam turēt līdz tādai prezidentē, es pat nezinu. Vaira bija labs piemērs. Nu, redz, šajā Bērziņa sakarā arī vēl, nu, šeit, zinu, tādu žurnālistu un publicistu kā Lato Labs. Un kaut kādu laiku atpakaļ, viņa portāls pietiek.com bija pieprasījis valsts kancelē nosūtīt oficiālu pieprasījumu sniegt ziņas par Andra Bērziņa veselības stāvokli, kas arī bija pēc kaut kādiem izteikumiem viņam pēc uzstāšanās. Un tā, un kā jums šķiet, tas ir ētiski prasīt šādas lietas, teiksim, par valsts galvu kā tādu, kas ir... Es uzskatu, ka tas ir ētiski jebkurā gadījumā, jebkurā profesijā, sākot ar bērnu dārza skolotājiem arī es biju, nu tādā ziņā, ka jebkurā profesijā šoferim, visiem, viss, kas ir saistīts, arī tev es varētu paprasīt, cik mentāli tu esi vesels, ja tu man uzdod visādas jautājumas. Vesels karuts? Tieši tā, bet man liekas, ka it īpaši, ja tā ir mūsu naudiņa, kas iet viņam kā algā,
tas jau nav nekas slikts, ja tu esi bišku slims vai kaut kā, nu tad jārtējies viss kārtībā, tad tu arī vajag atcerēties, ka nevajag nosodīt, ja tā informācija ienāk. Bet tajā mirklī, ja oh, viņš jau bišku slims, visi nosodīs un neviens jau nepasniegs viņam roku, un teiks, oh, nē, veseļojos, lai tev viss kārtībā. Man tas nešķiet neētiski. Jā. Bet okay. ja tas tā ķidāt pa dzeltenajām presēm un tā, tad tas būs neētiski no mūsu patērētāja viedokļa. Jo mēs jau būsim tie, kas zākās viņu. Tieši tā, tieši tā. Tās teiciens, man tas tā sāku aizdomāties. Nu, tas nav mans izgudrojums. Tas sakā, mēs esam, mums ir tāds prezidents, kādu mēs esam pelnījuši. To es neesmu izdomājis, tas jau ir sev sen tāds, jā, tāds spogles, izskanējis. Un, nu, varbūt tas jāaizdomājis par to. Tā, tu teici arī par Putinu to pašu. Nu, vai man piedod, arī man Maskavas draugi, bet nu, krieviem vajag, ka viņus paņem ar škuronu un tur, ja krievi palaiž, viņi ir nenormāli radoši un superīgi tauta, bet tāds ir, ka viņiem ir tik daudz iekšā, ka viņiem vajag kādu, kas viņu iekupē, un pasaka, nē, mierā. A mums tieši vajag kādu, kas kurina, jo īstenībā mēs esam Andri Bērziņi. Mēs esam mierīgi, lēni. Pazemīgi, mūsu valoda ir pazemīga. Krievi pirms ir tā, kad agresīvi. Zviedriem ir krak, viņi ir maigi arī kādi tie zviedri. Nu, viņi ir maigi, tad jā, viss labi, nenāciet tikai pie mums. Es nezinu, man liekas, tas iesakņos arī vairāk nekā tikai tautībā. Tas arī nāk no valodas, kādi mēs esam. Mēs esam Andri Bērziņi. Nu, tādā ziņā, ka mēs esam latvieši, tie, kas pieliekas galvu, kad viņiem iespāri, jo viņi palika dzīvi. Tas nav, ne, es to Andris Bērziņš, nu, piedod. Bet man ir tāda sajūta, nu, ka tas jau mums kaut kur iekudēts. Tā tava doma īstenībā man iet tikai sāk. Kura doma? Andri Bērziņi. Bet, jā, es tev daļai piekrītu, jā, ka tiešām latvieši ir tādi kūtrāki, un cik sanāca arī, teiksim, krievu tautības cilvēkiem kopā strādāt vai ar pilnīgi svešiem cilvēkiem. Jā, viņi krievu tautības cilvēkiem, krieviem. Un latviešiem, jā. Jā, nu okay, latvieši, un tam es arī viņi ir tādi ekspresīvāki, atvērtāki, es tev piekrītu tam, un latvieši ir tādi nedaudz kūtrāki un piezīmētāki. Ai, nu ko nu mēs tur, nu. Bet vēl ir viena lieta, par ko nevajag aizmirst runāt. Latvieši kā tāds, man ir vismaz 4 dažādas asinis. Man ir arī krievu asinis, tāpēc ka kaut kas notiek par krievi, man ir tā, man ir arī vācu asinis, vēl, man ir arī latviešu asinis, un es nevaru, man liekas, visā mūsdienās ir sāk kļūt par globālo ciemu un teikt, man riebis tur tāda nācija, man riebis tāda nācija. Tu nezini, kas tev ir apakšā. Ir. Tu tiešām nezini, kas tev īsti aizraksties. Es teicu, ārpats, man riebās francūši, izrādās man vecmāmiņa bija francūze. Kā es tā sevi apmeloju? Tā kā jādomā, ko mēs runājam. Un, nu, redz, šajā sakarā es vēl vienu joku atradu sociālajos tīklos kādu laiku lejo atpakaļ. Nošiņ, ka būsiet dzirdējuši, bet nolasīšu. Vairu Viķa Febrega pierādīja, ka prezidents var būt sieviete. Valdis Atlers pierādīja, ka prezidents var būt jebkurš. Un Andris Bērziņš parāda to, ka prezidents var būt, var arī nebūt. Un tāds joks klejo ļoti daudz, kur apkārt. Un. Tas tā, jo mēs te esam tā kā joku dienā atbalstojamies atpakaļ, tāpēc to gribēju nolasīt. Nu labi, skaidri jūs nostāju par šo situāciju. Nevajag. Visi beigsies labi, neviens nesakausies. Nu, gan jau nekausies, neesam jau Ukrainas parlamentā, kur tur. Un Žirinovskis arī mums nav saimā, tā kā viss būs. Nu, viņš ir tāds, īstenībā. Savā, viņš patīk. Savā ziņā, jā. Viņam, savā ziņā. Viņš būtu tas kurinātājs, ko man ir pamārtais. Viņš būtu kurinātājs. Jā, bet varbūt bija pat tas kurinātājs. Man tas traucēt, bet es mēģinu kļūt par latvieti. Bet es varu sakurināt, bet es pēc tam ciešu un mana personīgā dzīve cieši. Un tāpēc vieglāk ir būt Andri Bērziņam. Kāpēc tu piesi dati mātās? Viņa patika ideja. Runāju par tautu. Jā, par tautu un par valdību. Nu, paldies jums par to. Tā nākamā tēma, par ko arī vēlos parunāt, ir par aizbraukšanu, par latviešu aizbraukšanu projām uz ārzemēm strādāt. Būtībā statistika ir īstenībā jau salīdzinoši iepriecinoši, ka cilvēks skaits, kas izbrauc ārpus Latvijas strādāt un dzīvot, ir sarucis. Un šajā sakarā, lai atgriezt atpakaļ cilvēks, kas ir aizbraukšs un dzīvo ārzemēs, iekšlietu ministri izsludinājusi tādu atklātu projektu konkursu, kur mērķis ir organizēt aizbraukušo latviešu iedzīvot atgriešanos mājās kaut kādā veidā. Ko organizēt? Kā autobusus aizsūtīt? Nu nē, ne, autobus nē. Bet varbūt kaut kādas kampaņas rīkot, kaut kā motivēt viņus atgriezties. Kā, nu nezinu, kā tas viss sanāks. Konkurs tikko ir izsludināts. Un. Tā kā redzēs, kā tur viss sanāks. Nu, vai šādi pasākumi varētu mainīt to situāciju, ka, teiksim, iesaist arī cilvēkus, no, iesaist tautu, lai risinātu tautas problēmu. Varētu tā to nodefinēt? Nē.
Man šķiet, ka ir labi, ka vispār kaut kas tiek darīts un vispār par kaut ko tiek runāts. Jo tad tiem, kas ir tādi, nu nedomā, ka viņus te gaida, varbūt sajūtīsies nedaudz gaidīti, bet, lai tu nepārtraukt mani, bet man liekas, ka vispār tas ir katra paša individu lieta. Un es zinu, ka mani daudzi draugi brauc tur mācīties, lai kaut ko sasniegtu karjerā, iemācīties, lalā, un pēc tam atnestu to atpakaļ Latvijai. Vismaz inteliģence, es zinu, ka, nu es nepieskaitu savu inteliģenci, bet zinu, ka inteliģence, ja tiešām tie, kas mācās un strādā, viņi zina, ka viņi grib kādreiz atbraukt un iedot atpakaļ Latvijai kaut ko. Un tie, kas nezinu, zemenes lasīrijā, nu tā viņu tā lieta, nu ko darīt, bet šādas kampaņas varētu viņiem justies, varbūt nedaudz vairāk tā kā... Bet daudz ir laimīgi. Lasot tīrijā zemenes, nekā sēžot kādā ofisā. Man ir arī zinām cilvēki, kas arī ciemojies, brauc. Tur mūsu cilvēkiem, kas aizbraukuši no Latvijas, piemēram, ar ģimeni, viņi jūtās daudz drošāk, viņi jūtās pasargātāk, viņi jūtās arī finansiāli stabilāk. Viņi zina, ka viņi varēs savus bērnus pabarot, viņiem būs nauda, par ko nopirkt apģērbu, viņiem būs jumts virs galvas. Latvijā, diemžēl, pagaidām ļoti daudz par to uztrauc, arī domā, vai vispār bērns var atļauties, teiksim, ja, kad, nu, ir jau tām tas dzīves līmenis, pagaidām tāds, kāds viņš ir, un cilvēki, kamēr šeit neatrod iespēju šeit normāli izdzīvot, pelnīt, nu, protams, ka varbūt tās vilina tās ārzemes, bet ne jau visi tur aizbrauc, un ne jau visiem tur baigi visi zaļi, un visi iekārtojas, un labas algas pelni, ļoti daudz, kas aizbrauc, pamēģina. Un atgriežas atpakaļ, saprotu, ka nē, es tepat varu to visu darīt. Vai, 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 vispār jābrauc prom, lai to saprastu. Bet, vajag, es to vispār nesapšu atkal. Vajag paskatīties, kas notiek pasaulē, vajag pamēģināt to gan nevar nosodīt to, ka cilvēki brauc, piemēram, strādāt. Nu, pastrādāju un tad izdarīju secinājumus. Nē, es negribu strādāt tur zemenes lasīt, es gribu būt kaut ko darīt, kaut ko nopietnu. Nopietnu principā tu vari darīt mājās, tāpēc, ka tur vienalga, kur tu aizbrauks, tu būsi iebraucējis. Tu būsi svešinieks. Tīri savu piemēru, kaut vai modeļu biznesā. Nu, es esmu ik pa laikam tomēr esmu bijusi ārzemēs nedaudz strādājusi. Un tas arī, par ko es runāju ar meitenēm, modelēm. Ka jā, tur nauda ir lielāka, jā, tur iespējas ir vairāk, jebkurā profesijā, arī zemjulasīšanā, arī medicīnā, visur, mārketingā, aktiermākslā, visur iespējas ir lielākas. Amerika, nu tiešām, nauda iespēja, bet arī izdevumi ir lielāka un viņi ir krietni lielāki. Mēs, nu, nē, tur tieši man tik viens vīrietis, kas tagad dzīvo ļoti šik Latvijā, viņš agrāk dzīvoja Ņujorkā, mazā dzīvokļa maksāja 5 reizes vairāk nekā šeit par tiešām foršu dzīvokli. Vēl viena lieta, ka šeit, es saprotu, es šeit un krietni mazāk. Bet es šeit strādāju daudz, bet man šeit pietiek, jo man nevajag Bembi, man nevajag Poršu. Nu, pagad tu domā, tīk es aizbraukšu turiem tīgri Poršu un Bembi. Nē, sūpīsim, nē. No manas, teiksim, maniem draugiem, kas ir aizbraukšu ļoti daudz, ja, tad es varu pateikt lielākā daļa, kad es saku, nu domā, ir tur atgriezies Latvijā, viņi spļaudās. Saku, praši, kam, ko es tur darīšu? Ko? Redz, tas būtu tas, ko būtu vajadzētu. Bet es domāju, ka tas viss arī paliks tādā runas līmenī. Šo, ko es darīšu? Un autobusu sūtīšu. Es kā? Viņš lasa savu zemes, viņš ir laimīgs, ka es visu varu atļauties, ko es gribu. Ja, tad man nākamais un viņam jautājums. Tur ir savs bēmbis. Ok. Jā, viņiem ir tās algas, tie izdevumi ir lielāki, bet viņi saņem, viņi saka, es dzīvoju kā cilvēks. Un man ir ļoti daudz, kas aizbraukšu ar vieni paši. Un tagad viņi visi savas ģimenes tur ir paņēmuši līdzi. Visas. Nākamais jautājums. Bet vai mums vajag, lai tādi cilvēki atgrieztos atpakaļ? Varbūt jautājums ir riebīgs. Ja viņiem bet, ir labi, lai viņi tur paliek. Mums vajag gudrus cilvēkus. Jā, nu tas ko Māra teica, jā, ka aizbrauc inteliģents, mācās, gūst pieredzi, atbrauc apakaļ. Tie mums ir vajadzīgi. Jā, bet ir otra lieta. Mums ir vajadzīgi arī cilvēki, kas strādā. Ar inteliģents tikai nepietiek. Inteliģents neizdarīs visu, kas ir jāizdara. Liekas, kad... Jo visām skaistām lietām aizmugurē ir nav tik skaistas lietas, kas tur visu to pasākumu. Man ir divi sakāmie. Pirmkārt par tiem, kas aizbrauc citur un viņi domā, kāpēc viņi domā, ka ja viņi šeit nevar atrast darbu un šeit nevar izdzīvot, kāpēc viņi pirmkārt domā, ka viņi tur varēs. Tas ir viena lieta, jo es uzskatu, ja tu gribi, tu vari šeit arī dzīvot, vai tu strādā tur par pārdevēju mazā veikliņā vai par apkopēju, tu vari dzīvot. Ja tu mā, nu to var, es arī nenāku no bagātas ģimenes nekādā veidā, es zinu, kā tas ir. Un tas ir, ja tu dari, tu vari, ja tev palīdz, tad tev, nu tas ir. Un otra lieta ir par, ka vajag cilvēkus apkar šeit, kas grib šeit būt. Un vai tai ir inteliģents, vai tai ir vienkārši cilvēki, ja viņi šeit grib būt, viņi šeit jūtas labi. Welcome back, nu, brauciet atpakaļ tiešām. Un ja viņiem tu nepatīk, tas arī varbūt par to mūsu tur krievu kultūru tā. Daudziem šeit patīk un šeit ir labi un tad tie, lai arī ir. Un tiem, kam patīk Francijā, lai viņi tur dzīvot. Pasauli krust globāli. Tu nevar noliek. Pārdevēji, pagaidi, tu saki pārdevēji, viņi var izdzīvot. Nu,
cik mūsu pārdevēji, atvainojos, saņem. Tajos pašos lielveikalos neko viņš nevar nomaksāt. Komunālos viņam, ja vēl ir bērns, kas ir jāuztur, par pārdevējs augu, ir tīpaši mazā veikliņā, tu izdzīvot nevar. Es piekrītu. Es jau atvainojos, Maksimas, es jau tagad vēl padzīvošu bišu Latos, ja? Maksimas, visi šie LV un visi Rimi, 180 lati. Tā ir minimāla alga, ja? Kā izdzīvo, ja tevi ziemā jāsamaksā pa dzīvokli, nu ņemsim 120, es jau ņemu to mazāko. Paēs, skola, viss tā tālāk, nu tas ir... Labi, es atvainojos par savu sagalvēju, zinu no kāda konteksta es skatos. Nu. Es esmu 4 bērni ģimene, 11 bērns, un man ir tas, ka mēs visi viens par otru. Es tiešām atvainojos par tiem, kam tiešām, ne, kam ir vienam tas jāiziet. Es man laikam ir paveicies dzīvē, lai cik grūti iet, mums bija vienmēr milzīga ģimene, kas vai nu gurķi vai jebko iedod. Nu tā, ka tas, un tas man liekas ir no audzināšanas, un tas man liekas ir lieta, kas mēs bišķi kaut no temata, bet ir pensiju sistēma, ka tāda nestrādā. Tāpēc, ka strādā, es arī, es nezinu, es par savus vecākus barošu, jo es esmu augusts pensijas sistēmas, es nevēl, viņu paši tiek savu galā, bet pa lielam visos laikos ir, ja tu esi audzinājis bērnus, ja tev ir paveicies Dievi, viņš ir devis bērnus, un ja tev ir liela ģimene tā, tad tev nav problēmas. Tāpēc izdzīvot un izdarīt, ja tu esi tiešām viena sieviete ar bērnu, ar dzīvokli un tādu algu, tad tas ir neiespējami. Bet valdies Dievam, man ir paveicies, man ir milzīga ģimenes aizmugure tādā ziņā. Un man, par pensijām runājot, es tagad gribu iestarpināt, ka ļoti daudz jau izmēr brauc strādāt ārzemēs, tāpat Skandināvija, tāpat Anglija, Īrija un tā tālāk, dēļ pensijas. Katrā valstī ir kaut kāds laiks, kas jānostrādā vienā 10 gadu, vienā 5 gadu. Viņi iegūst šo pensiju, viņi brauc atpakaļ pie mums strādāt. Tas tāds pat tā kā, to var nosaukt par pensiju turismu varbūt. Jā, varbūt es pat nezinu, jā. Katrs cilvēks meklē savu variantu, kā uzlabot savu dzīvi. Protams, viņam ir doma, tāpēc viņš brauc, viņš to dara un jā, var viņš atgriezīsies pēc centiem gadiem. Viņš tas šeki dzīvos pēc tam. Bet pat tā pārdevējā, vai tu kāds tika piespiests tur iet strādāt tādu darbu pa tādu algu? Nu, okay, labi, nu sāksim labi. Cilvēks to, nu, izvēlējies. Jā, nu labi, viņš nevarēja, viņš varbūt nevarēja. Viņš piekartis šeit algā, viņš tur strādā. Cik Anglijā saņem pārdevēja? Tūkstoti? Neiet runā par to, kāpēc viņi ir izvēlēsies par pārdevēju. Nu, te varbūt sāksim par... Es neizvēlētos iet par pārdevēju. Nu, viņi varbūt nevar, viņi nav tās zināšanas. Es ieguldu atkal milzu darbu kaut kamā, un lai atkal to darītu darbu, kas patīk. Bet viņai nav varbūt tā profesija attiecīga, nevis tāpēc, ka viņi negribē, varbūt viņi nevarēja pavilkt, un viņi redz, nu... Tā jau ir milzīga izglītības problēma manā jautājumā, ka mums bērniem skolā netiek, vēl joprojām netiek mācīts, nevis padomē, ka mācīt, tev jāstrādā tur, kur tu pelnīsi, nedari to, ko tu gribi, tikai kur tu pelnīsi, agrāc, tu būsi mākslinieks, kas tu stūps, tu nenopelnīsi. Mums neiemāca no bērniem ticēt just, ko mēs gribam paši darīt, un tad, kad mēs būsim labi un jūtīsimies labi, tajā, ka mēs darīt, nauda pati, iespējas pašas atnāk. Un sakiet, jūs darat, ko jūs mīlat. Jūs mīlat to, ko jūs darat. Turi. Es tieši, es arī mīlu un es zinu, paldies Dievam, ka man vecāki ļāva darīt to, ko es gribu, jo zinu, ka man ir draugi, kas nedara, viņi ir nelaimīgi, bet viņi pelna labi. Vēl viņiem, vai arī draugi, kuri nestrādā, viņiem nav iespējas, bet man liekas, ir svarīgi iemācīt klausīties sevi un nestrādāt tajā veiklē, ja tu to negribi. Labāk iet un taisīt no klūgām, kaut ko, kas tev patīk. Dziedāt, dejot. Tieši tā. Nevajag aizliegt to darīt. Pati tev liekas, ka dejot, jo tos bērns nenopelnīs. Viņš nopelnīs, ja viņš būs uzticīgs sev. Es domāju, ka arī cilvēki, kas strādā arī tajos pašos veikalos, tas ir, viņam ir stabīla kaut kāda alga, viņš vismaz zina, ka viņš tiešām šeit kaut ko nopelnīs. Ja viņš kaut ko vēl izdomā klāt, nu labi, es saprotu, ka tas viss paņem visu laiku, laikam tas no rīta līdz vakaram sēdēt, to es to gan es tik smalki nezinu. Ir pārdomis, kas pazīst, kur mīl savu darbu, tiešām, viņi smaidīgi un superīgi. Un ja viņai patīk tas darbs strādājot ar cilvēkiem, tad viss ir kārtībā, tā ka mēs jau paši savas laimes kalēsim, kā mēs gribam, tā mēs dzīvojam. Un tāpēc, ja tas cilvēks saprot, ja viņi strādā šeit un saņem tos 180, tad labāk pārdēja brauks kaut kur tur uz Īriju. Un tā jau visi mēs aizbraucam. Tā jau mēs paliekam nebraucam. Es vairs neesmu labāk, esmu Resna modela Latvijā nekā Tieva un Parīze. Vārbrāc. Nu, redz kā, nu? Esmu zemes patriots, nevis valsts patriots. Man patīk šis. Jābūt arī valsts patriotē. Nē, nu, francūši savas valsts patriotē. Nē, tas man vēl nāk. Tieši tā. Nu, ko, redz, mūsu cilvēki aizbrauc tur, mēs gribam, lai viņi brauc atpakaļ. Mēs gribam, lai viņi brauc atpakaļ. Gan inteliģenti, gan cilvēks, kas strādā un kas varbūt nav tik inteliģenti. Tad ir otra lieta, arī zīmīga, ko es atradu gatavoties šai tēmai, ka paši britu uzņēmēji un īru uzņēmēji, viņi nemaz nav ļoti ieinteresēti, kad sāk vairumā aizbraukt cilvēku ārā, jo noslēpums latvieši ir čakli tauta. Viņi ir ļoti čakli.
strādīgi. Un, protams, jā, daudziem tur ir alkohola problēmas un tālāk viss kaut kas cits. Bet uz cita fona, kas ir tur, tie ir poļi, tie ir leiši. Tagad rumāņi lielā skaitā, ja Rumānija uzņemta ir Schengen zonā, ja nemaldos. Un, tā kā viņi nemaz tik ļoti negrib, ka brauc projām. Tie paši Briti, viņi jau neies tie, kas nelīmēs uz kastas ciet vai uz katra banā nelīmēs, uzlīm virsū vēl kaut ko darīt, kaut kādu mehānisku darbu. Viņi ir slinki, viņi ir diezgan augstprātīgi. Un šeit ir nākamais, jau, kas ir parādās, ka viņus nemaz īsti negrib laist projām varbūt savā ziņā. Jā, nu jūs, spēks, jā. Arī viņu pēc tam negribēs. Jums būtu laba saimniecība savā laukos, piemēram. Jums būtu labs strādnieks, kurš gribētu braukt prom atpakaļ uz otru saimniecību, kurš iepriek strādāja. Jūs viņu laist projām, teikt, klausies, paliec, es tev maksāšu 5 lati, 7 eiro dienā vairāk. Es vēl projām Latvās dzīvēju. Jā, tā kā tā situācija arī pastāv. Un es domāju, ka viņi aktualizēsies tajā brīdī. Un tajā kampaņas fonā, man liekas, ka visforšākais, jebkuram cilvēkam ir justies novērtētam. Un tā, ka mēs darām, ko mēs mīlam, mēs pa lielam jūtamies novērtēti. Un tas jau vairs nav valsts līmeņa problēma, tā ir katra paša individu problēma. Vai viņš jūtas novērtēts vai nejūtas novērtēts. Un šāda kampaņa varētu kādam varbūt no 1000 cilvēkiem vienam likt, jā, Latvijas esmu vajadzīgs, norvēsies. Bet vai tā ieguldītā nauda būs tā vērta, mēs to nezinām. Cits jautājums. Paldies par šo. Nedaudz parunājam par darbu. Mēs jau te pieminējām darbu, ka latvieši ir strādīga tauta. Un pa to pat vēsta parunas, ka vairāk dara, jo vairāk padara darbu pilnas rokas. Nu, kas latvieši parunas un ticējam kaut kādu. Un tad te ir tāda tēma par darboholismu. Cik lielā mērā mēs esam darboholiķi? Un ko nozīmē un kāda seksa darboholismam? Varbūt ar to varētu sākt. Ja cilvēks ir darboholiķis, kādas tam ir seksa? Es zinu, ka to runāju, un tā ir arī, ko var ārstēt, ja tu cieni sevi, mīli sevi un iepazīsti sevi. Pa lielam tā nav laimes atslēga. Un darboholisms ir slimība, kas nekur labi nenoved. Ir labi mīlēt, ko tu dari, bet ir zināt robežas, kas ir ģimene, veselība un pārējā. Tas tā ļoti slidena. Arī tu mīli. Tu arī to tāpēc, ka tu esi atkarīgs un tev patīk tas darbs, tāpēc, ka tur dēļ nauda, sakal. Tas ir divi varianti, jā. Citreiz arī jau sakrīt tā, ka, piemēram, ka tie darbi vienkārši, viņi ir ļoti, jā, viņi ir ļoti daudz. Bet māksliniekam tas ir kaut kāda svētka periods, teiksim, decembris. Man kaut kā laikam man svētki visu laiku, jo es pieprasīts mākslinieks vienkārši. Uzgadā man ir viena brīva diena, o, ka es šo dienu gaidu, un tas tik superīgi izvīt. Vai tas ir darboholisms? Jā, kā tu uzskato? Nu jā, es varēju tagad atteikties no tūras, kas ir šobrīd, un vai atteikties no nākošās, kas, bet es sāku rēķināt atkal, ka man būs jāmaksā rēķini un visi kaut kas. Un tas, tu aizēji tādā ratā, kurā? Tu aizēji tādā ratā, kurā, nu jā, es nezinu. Nu, nē, varētu varbūt tās atteikties no daudzām lietām, bet mēs arī kaut kā starp kolēģiem esam runājuši, ka ko darīt, ja naudas pietrūkst, varbūt tās mazāk tērēt. Nē, vairāk pelnīt. Mēs pie tā nonācām, ka nē, jāpelnī ir vairāk, nevis jāatsakās no kaut kādām lietām, kas tad atkal nauda. Atteikties labāk. Mūsu mākslinieki, aktieri, dziedātāji, domā par rēķiniem, ja mēs arī gribam tā kā ārzemē. Nē, tā kā ārzemēs, ja pēc kādas honorārus viņi tur saņem milzīgos lielos, redzi? Tāpēc jau mums akalā strādā, lai mūziķi saņemtu autora atlīdzības. Tāpēc mums nav brīvdiena. Tāpēc kā akalā nestrādā, gribēju teikt. Ko? Tu neatbildēsi man jautājumu. Neko es tā aizdomāju. Ne, bet par darboholismu, man liekas, visa pamatā ir tas, ka ir jāsaprot savas prioritātes dzīvē. Un darbs ir milzīgi, 80% no dzīves mēs pavadām darbā. Un kas tad ir tie pārējie 20? Vai tas ir ģimene, vai tie ir draugi, vai tas ir hobiji? Jo bez tiem tev 80% nevar izdarīt labi. Tiešām nevar. Es nevaru justies labi, ja man nav tie 20%, kas man dod darbam to enerģiju. Tāpēc es mēģinu nebūt darboholiste. Vismaz, kad es varu, es mēģinu sevi restartēt. Parunāsim par šo tēmu ar tevi pēc 10 gadiem. Es strādāju tieši kā 10 gadus šajā industrijā, bez apstājas gan brīz. Un tad vēl pēc 10 ir 20. Ah, tagad tu man uz manu jaunumu visu nolāk. Cerams, ka tajā laikā būs gandrīz 10, tu mēs redzēsim. Klāt. Protams, svarīgi apstāties tāpēc. Svarīgi apstāties. Baigi vietu teikt, svarīgi apstāties. Es tagad apstājos. Jā. Tagad. Apstājies. Man ir 3 bērni šūri. Man vēl nav. Redzi. Un man viņus visus, vajag. Bet tu gribi arī pabarot, apģērbt, aizvest uz skolu. Nu jā, tas, ka es viņus redzu pamās, protams, tas ir liels mīnus. Tas ir tas, ko mēs gribam vairāk. Bet man nav risinājuma, kā es viņus varētu redzēt biežāk un mums viss būtu.
Nu, darba plānošana slikta. Slikta darba plānošana. Laika plānošana. Laika plānošana. Bet laika man profesija ir tāda, ka man paņem to laiku viņš. Ja ir koncerts, nezinu, tur Liepājā kaut kur vai ir Rēzeknē, tu izbrauc jau kaut kur, principā, agri no rīta. Es pieceļos tad, kad viņi, labi, viņi mani uzmodina pārsvarā, bet tad, kad es ceļos, tad viņus aizvedu sievu uz bērnu dārzu, es esmu mājās, viņi jau čučijā. Nu, tā sanāk, bet toties mums viss ir un mēs varam dzīvot. Labi, es daudz strādāju un es strādāju par abiem, jo sieva pieskata bērnus. Tā kopsilkuma Latvijas mērogā, latvieši ir darbaholiķi. Latvieši ir strādīgi īstenībā. Strādīgi, tas nenozīmē darbaholisms. Nozīmē. Es nepiekrītu. Kāpēc? Nu, nē, nenozīmē. Ok, labi. Gana par šo. Diemžēl mums ir jābeidz raidījums, jo laiks ir tik, cik viņš ir. Jā. Es tā iedevu jums. Nogriežu. Piedodiet, draugi mīļie, bet tu raidījums ir izskanējis. Teikšu jums liels paldies, ka atnācāt ciemos. Paldies, Māra. Paldies. Paldies, Ati. Paldies, Sarmīte. Lai jums viss izdodās jūsu darbos. Neesiet darba kolēķi, māciet plānot laiku. Mācieties. Un viss būs labi. Un smaidi sajā. Un tas ir pats galvenais, mēs jās smaidīt. Aprīlī jājoko atkal. Jā, gaidam mēnešu beigas, kad varēs atkal jokoties. Tā kā skatītāji, gaidīt arī jūs mēnešu beigas, kad varēsiet atjokot atpakaļ tam, kas ir jūs apčakarējis. Un mēs tiekamies jau pavisam drīz. Tas ir rītdien, 5:00. Čau, čau!